Šovakar raidījumā tirgotāji no visas Latvijas pulcējas Miķiļdienas gada tirgū Jēkabpilī. Izskan starptautiskais tautas mūzikas festivāls Lustes Jēkabpilī. Miķiļdienas gada tirgus ir ilgadēja tradīcija Jēkabpilī, un arī šogad Krustpils saliņā pulcējās vairāk nekā 70 tirgotāju no dažādām Latvijas malām, piedāvājot apmeklētājiem mājražojumus un amatnieku izstrādājumus. Plaša bija stādu izvēle, un pircēju interese par tiem bija liela. Piedāvāja gan rudens puķu stādus, un tas būtu mārtiņrozes. Tad arī jaunas šķirnītes ziemasteres, ko pie mums sauc par miķeļiem. Teja, vērmeli, avenes jau galvenā ejošā prece, gan dzeltenās, gan sarkanās. Rudens tikai avenes, rudens. Ir arī, protams, vasaras avenes, bet nu, tas es neaudzēju. Kā cilvēki pērk? Nu, Jēkabpilī vienmēr ļoti labi. Laikam bagāti cilvēki. Ņemot vairā ar COVID-19 saistītos ierobežojumus, tirgū piedalījās tikai Latvijas tirgotāji. Mazāks vietu skaits šogad bija ne tikai drošības dēļ, bet arī tādēļ, lai pašiem tirgotājiem būtu iespēja baudīt kultūras programmu. Ja iepriekš gada tirgū nojumes tika izvietotas divās rindās, viena otrai pretī, tad šogad izvietojums bija tikai vienā rindā. Mēs negribējām šogad tirgu pārblīvēt, mēs gribējām tā, lai visi ir apmierinātāji, lai visi visu redz, jo tirgotāji parasti neko neredz, būsim atklāti. Tāpēc visi ir ar skatu skatuvi. Vienā rindiņā ir savas, protams, jā, tie savi ierobežojumi, kas viņiem ir jāievēro, gan tās pārtikas precēm, visas tās tie fasējumi un viss pareizi, bet, nu, viss ir tā draudzīgi un tā forši. Šogad man ļoti patīk tirdziņš, jo bija padomāts arī par mums, kas mēs esam šeit dalībnieki. Bija ļoti labi noorganizēts no rīta ierašanās un vietas bija ierādītas jau katram, nu, kas bija ļoti patīkam. Nebija jāstreso, jāuztraucās. Pasākums ir labi organizēts, ir labi, ka ir kultūras programma, ka cilvēki šeit var pavadīt. Nu, laiks ir fantastisks, tas jau vienmēr dara savu. Nodarbojos ar radīšanu. Gan klasiski piedāvātās šāles, kas cilvēkiem ļoti vēl joprojām patīk, ar savu piesitienu, ar krāsām. Nu, un arī pārējo visu, kas sievietēm šobrīd ir aktuāli moderni apģērbi no dabīgiem materiāliem. Tie, kuri vēlējās pārbaudīt savu spēku un veiklību, varēja piedalīties tradicionālajā Miķiļdienas tirgus atrakcijā Umurkumurs. Dalībniekiem bija jārāpjas pa slidīgu vertikālu stabu, lai iegūtu staba galā uzkarinātas balvas. No, Karinīt! Rau, rau, rau! No! Kas tu viņu tā piesēsi? No! No! Strāvies pašas pacitas! Ai, ai, ai! Jā, bet mēs zināsim, ka šitais bija domāts tev. Paturēsim prātā. No, mums ir nākošais. Meitene savu balvu dabūja, par to parūpējās cits dalībnieks. Savukārt gumijas zābakus savā īpašumā ieguva Vitālijs no Rīgas. Vitālijs vērtiecīgi uz tiem gumīniekiem, jo viņam plikas kājas pat. Viegli, nebija grūti. Nav pārāk slidens? Nē, ja būtu visi drēbēs, tad jā, bet vairāk to turies uz ādu. Un tie ir forši. Kā balva? Bet mans izmērs tieši, man vajadzēja. Miķeļi ir rudens svētki, kad saimnieki priecājas par bagātīgo ražu. Jēkabpils apkārtnes dārzos izaudzis daudz lielu ķirbju, un daži no tiem bija atvesti uz gada tirgu, lai cīnītos par resnākā ķirbja titulu. Konkursā uzvaru guva Ralfs Gārskis, kura ķirbja apkārtmērs ir 206 centimetri. Kā jums izdevās izaudzēt tik lielu ķirbju? Vajag laistīt un lolot viņu. Nu, klau, tātad mēs... Vairāk nekāda noslēpuma tur nav? Māte dabu pārējo. Uz skatuves Miķeļdienas gada tirgus apmeklētājus priecēja muzikanti, dziedātāji un dejotāji no Jēkabpils amatieru mākslas kolektīviem un mazākumu tautību biedrībām. Aktivitātēs tika iesaistīti arī apmeklētāji.
Starptautiskais tautas mūzikas festivāls Lustas Jēkabpilī šoreiz noritēja vienlaikus ar Miķeļdienas gada tirgu, un tas bija viens no pasākumiem Latvijas, Lietuvas un Baltkrievijas pārrobežu sadarbības programmas projektā. Šīs lustas mums jābūt bija daudz vairāk un plašāk apmeklētas, jo viņas ietilps mums projekta ietvaros, kas ir Latvija, Lietuva, Baltkrievija. Diemžēl mūsu draugs no Lietuvas un Baltkrievijas mēs redzēsim lūk tajā ekrānā, bet mēs viņu šodien noteikti redzēsim. Tā kā vēlētos visiem šodien novēlēt, izbaudīt šīs lustas, lai viņas būtu lustīgas, lai jauka šī diena un lai jauks atlikušais gads. Sākotnēji bija plānots, ka pasākumā piedalīsies kolektīvi no visām trim valstīm, bet savas korekcijas ieviesa COVID-19. Klātienē muzicēja tikai kapelas no Latvijas, bet kolektīvi no Lietuvas un Baltkrievijas klātesošos sveica ar video starpniecību. Ir 13. lustas un tāds vēlna ducis un patiesībā visā šī apstākļī mēs saskatām, ka Covid ir izmainījis daudzas lietas, bet lustas nav mazāk lustīgas. Un jūs redzat, ka šogad mēs lustas svinam Krustpils saliņā, jo to pieļauj lielāka teritorija. Un laiks mums arī šodien ir ārkārtīgi labvēlīgs. Manuprāt, ka lustēm ir tāda svarīga nozīme tanī, ka caur lustēm, caur tādu tautas mūziku, mēs zināmā mērā arī saglabājam savu tautas kultūru un savu tautas identitāti. Projekta laikā senos instrumentus apmeklētājiem demonstrēja Gunārs un Rasma Igauņi no Rēzeknes novada Gaigalavas. Izmēģināt roku tautas mūzikas instrumentu spēlē bija iespēja ikvienam interesentam. A bundzinīgs vajadzīgs, kurš mums bundes ir bijis? Es. Nu, davai, dās. Tai-da-dai-da-da. Šīs nav rūpnieciski ražotas lietas, ik viens instruments ir roku darbs. Savām mazām tuklām resnām rociņām taisu šos instrumentus un atbraucām pēc jūsu uz aicinājuma, atbraucām parādīt, ko mēs tur darām un kā mēs to darām un gribam vēl arī kādu muzikantu, kā saka, labā nozīme saindēt, lai pērk citaru, lai spēlē un lai arī Jēkabpilī jaunas kapelas rodas. Festivāls Lustas Jēkabpilī jau sevi pierādījis kā nozīmīgs un muzikāli augstvērtīgs pasākums ne tikai Jēkabpilī un Latvijā, bet arī tuvējās kaimiņvalstīs. Apmeklētāji ir apmierināti. Ļoti patīk, skanīgs un skaists laiks ārā. Ļoti labi, gaidam vēl skaistākus, varbūt būs kaut kas vēl interesantāks. Pasākums izdevies? Man šķietam, jo laiks arī ļoti labs, tieši tāds piemērots. Lustas Jēkabpilī kuplināja arī tautas deju kolektīvi – Delveri un Delverēni. Pasākums bija viena no aktivitātēm projektā – nemateriālās kultūras un vietējās vēstures mantojuma saglabāšanas, pieejamības un attīstības veicināšana, uzlabojot kultūras tūrisma konkurētspēju Latvijā, Lietuvā un Baltkrievijā. Projekta kopējais finansējums ir vairāk nekā 1,031,000 eiro, no kuriem Eiropas Savienība finansē 90%. Jēkabpilī Bebru ielā 25. septembrī izcēlās ugunsgrēks, kurā gāja bojā divi cilvēki. Vienā no daudz dzīvokļu mājas dzīvokļiem bija degušas mēbeles un grīda 20 kvadrātmetru platībā. Dzīvoklis bija dūmos, bet nekāda degšana vai gruzdēšana vairs nenotika. Viss kābeklis bija izdedzis. Iekšā ugunsdzēsēji atrada divus bojā gājušos. Viens cilvēks atrasts pie durvīm, otrs istabā, kurā bija izcēlusies ugunsnelaime. Precīzus ugunsgrēka cēloņus skaidro valsts policija, bet sākotnējā izmeklēšana liecina, ka ugunsgrēks varētu būt izcēlies no elektrības izsavienojuma.
No 29. septembra līdz 1. decembrim transportlīdzekļu satiksmē būs slēgts Brīvības ielas posms no Rudolfa Blaumaņa ielas līdz Zvanītāju ielai Jēkabpilī, jo šajā posmā sāksies ielu pārbūves darbi. Slēgtā Brīvības ielas posma apbraukšana paredzēta pa Zaļo ielu, Neretas ielu un Dolomīta ielu. Būtiskas izmaiņas skar sabiedriskā transporta maršrutus virzienā uz poliklīniku. Tiek slēgta sabiedriskā transporta pietura pie bērnu un jauniešu centra, un 1., 2. un 5. maršruts tiek novirzīts pa Zaļo ielu, Andrija Pūrmaļa ielu un Pelītes ielu līdz Brīvības ielai. Starppilsētu autobusu maršruts tiek virzīts pa stadiona, Andrija Pūrmaļa, Kapu un Zaļo ielu līdz Pasta ielai. Sīkāk ar transporta kustības schēmu var iepazīties portālā jēkabpilslaiks.lv. Tā kā situācija izglītības iestādēs saistībā ar COVID-19 kļūst kritiskāka, izglītības un zinātnes ministre Ilga Šuplinska aicina skolas apsvērt iespēju izvēlēties B mācību modeli. Attālināto mācību procesu ministre aicina ieviest pamīšas pa dienām vai nedēļām, turklāt aicinājums attiecas ne tikai uz Rīgas skolām, bet uz visām izglītības iestādēm, sevišķi lielajām. Tāpat izglītības iestādes aicinātas izvērtēt sacensību, koncertu un citu pasākumu nepieciešamību. Jēkabpils pilsētas izglītības pārvaldes vadītājs Juris Līcis informē, ka pagaidām neviena Jēkabpils skola neplāno pāriet uz B mācību modeli. Ņemot vērā, ka līdz šim nevienā Jēkabpils izglītības iestādē saslimstība ar COVID-19 nav konstatēta, pilsētas skolas turpinās nodrošināt mācību procesu klātienē. Līvānu novada doma izdevusi rīkojumu sākot ar trešdienu 30. septembri pakāpeniski uzsākt iestāžu un daudzdzīvokļu māju pieslēgšanu apkures sistēmai visā Līvānu novada teritorijā. Siltuma padeve vispirms tiks nodrošināta izglītības iestādēm. Ja kādas daudzdzīvokļu mājas dzīvokļu īpašnieki vēl nevēlas uzsākt apkures sezonu, dzīvokļu īpašnieku kopībai ar balsu vairākumu jāpieņem lēmums par apkures sezonas neuzsākšanu un tas jāiesniec SIA Līvānu dzīvokļu un komunālā saimniecība. Labdien, cienījamie skatītāji šajā nedēļā. Tātad sākumā informēt vēlos par mūsu komunālās saimniecības jaunumiem. Brīdinu visus iedzīvotājus, ka šajā nedēļā tiek plānoti maģistrālā ūdens vadas kalošanas darbi. Tā ka tas jums var radīt zināmas neērtības jūsu ikdienā, bet uzreiz jau atvainojamies par tām. Var šajā laikā būt traucēta gan ūdens padeve, gan arī, teiksim, uz kādu brīdi vispār varat palikt bez ūdens, kamēr tātad šie te darbi tiek veikti, bet tas būs īslaicīgi. Un, protams, darīts tiek tikai tāpēc, lai dzeramā ūdens kvalitāti nodrošinātu maģistrālajos ūdens vados labu un kvalitatīvu. Tā ka tas ir plānots šajā te nedēļā. Vakara stundās centīsimies iedzīvotājiem netraucēt ūdens padevi, tātad šie skalošanas darbi notiks pa dienu. Tikko pirmdien no rīta nāku arī no kopējās sanāksmes pie priekšsēdētāja un izpilddirektora vietnieces ar komunālās saimniecības vadītājiem, tātad mums ir pēdējā laikā ieviesta tāda praksa regulāri tikties ar kapitāla sabiedrības vadību, jo saprotam to, ka jautājumi, kas ir jārisina kopā pašvaldībai un komunālai saimniecībai, ir samērā daudz un tie skar visus mūsu iedzīvotāju vajadzības. Līdz ar to cenšamies regulāri pārunāt gan problēmas, gan tos jautājumus, kas ienāk, par ko sūdzaties vai ko ierosinat jūs iedzīvotāji, lai nu, to darba rezultātu sasniegtu labāku. Un arī šajā pirmdienā pārunājām gan virknī ikdienā veicamos jautājumus, tātad šobrīd uzsākts Rīgas ielā aku remonti, jūs zinat, tie, kas brauc ar automašīnām, ka šīs te kanalizācijas akas traucē, pārvietoties bija zināms problēmas atrast būvniekus, kas veic šo darbu, bet nu, ir šis uzsākts un tātad turpināsies arī tuvāko nedēļu laikā. Tāpatās mēs strādājam arī, pārunājām dažādas gadījumus, kas ir notikuši tātad avā, arī pilsētā kanalizācijas tīklos, arī Sutru pagastā notiek darbi, kas tiek veikti, lai sakārtotu šo te jomu. Tāpat nesen bija arī sūdzība no Sutru pagasta par sliktu ūdens kvalitāti. Arī šajā jomā mēs strādājam kopā ar kapitāla sabiedrību, meklēsim iespējas, kā novērst to.
Nu, un tāpat gribu vērst uzmanību un aicināt iedzīvotājus, kamēr vēl ir silts un kamēr ir vasaras sezona, turpiniet pieslēgt savus privātu mājas ūdensvadu un kanalizācijas sistēmai, tur, kur tā ir izbūvēta, ir atstrādāta zināma kārtība, to jūs uzzināsiet komunālajā saimniecībā. Nākam pretī, teiksim, iedzīvotājiem palīdzam gan ar šo dokumentācijas kārtošanu, lai tiešām pieslēguma skaits būtu. Tas ir svarīgi arī ieviešot šo te projektu. Un noteikti galvenie ieguvēji tāpat esat jūs iedzīvotāji, jo jūs iegūstat tīru, labu kvalitatīvu dzeramo ūdeni, var drēbes mazgāt, nav vairs, jā, nav problēmas, teiksim, ar šo te dzelzs lielo saturu ūdenī, kas ir privāti mājākās. Tā ka to es aicinu, turpināsim darīt, un savukārt, kas attiecās uz daudz dzīvokļu mājām, tad, diemžēl, joprojām daudzos dzīvokļos nav uzstādīti ūdens skaitītāji. Un arī tas ir iedzīvotāji interesēs, jo uzstādot šo skaitītāju, jūs paši varat kontrolēt, cik jūs ūdeni lietojat un cik arī par to samaksāsiet. Jo, ja skaitītāji nav un ir deklarēto iedzīvotāju skaits samērā liels, tad, protams, par ūdeni nākas maksāt krietni vairāk, jo ir noteikta šī te norma, kas ir 4,5 kubikmetri uz vienu deklarēto personu. Tā ka šajā te nedēļā mēs esam ieplānojuši sarunas arī ar komunālās saimniecības speciālistiem par nākamā gada pilsētas apzaļumošanu. Tātad jau šobrīd, oktobrī, mēs plānojam to, kas mums augs un ziedēs nākamgad. Gribam šai jomai pievērst lielāku uzmanību, darīt mūsu novada centru vēl skaistāku pilsētā, veidot jaunas vietas ar apstādījumiem. Tas pats attiecās arī uz Ziemassvētku noformējumu. Aizvadītajā nedēļā esmu pārunājis arī šos jautājumus, kur vēl un kā vēl mēs varētu radīt skaistāku šo te vidi, kur kopā visi dzīvojam. Manuprāt, arī tas ir ļoti būtiski, lai jums kā iedzīvotājiem būtu jauki un patīkami šeit dzīvot. Es šobrīd atrodos Līvānu novada domas pirmajā stāvā, vestibīlā. Jūs redzat, man aiz muguras ir uzraksts klientu apkalpošanas centrs. No šīs nedēļas, no 1. Oktobra, mēs varam durvis jums, mīļi apmeklētāji, un ik viens no jums varēs nākt un brīvi kārtot savus vajadzības šeit, pirmajā stāvā, lieki nestaigājot pa stāviem, pa kabinetiem, nemeklējot, kur kāds dokuments iesniedzams. Šeit jums būs pretī profesionāli darbinieki, kas jūs laipni apkalpos, uzklausīs. Jāņem vērā tas, ka arī pusdienas laikā šeit būs cilvēks, kas nodrošinās visus procesus, palīdzēs jums ar dokumentāciju, tā ka doma strādās arī pusdienu laikā šeit pirmajā stāvā. Protams, esmu jau teikusi vairāk kārt, tas nenozīmē, ka jūs nevarēsiet tikt pie kāda noteikta speciālista vai pie priekšsēdētāja, jūs pieņemšana durvis būs atvērts, tāpat kā līdz šim, bet lai jums būtu ērtāk, tad šeit arī darbosies šis apkalpošanas centrs. Pie tam tas sniegs arī konsultācijas par valsts vienotajiem pakalpojumiem, ko piedāvā arī valsts institūcijas. Kā līdz šim tepat darbosies arī valsts sociālā apdrošināšana, valsts ieņēmumu dienests, tāpat būs arī nodarbinātības aģentūra un zvērināts notārs. Šajā ziņā nekas nemainīsies, bet, protams, jums palīdzīga roka tiks sniegta, ja jūs gribēsiet kādu e-pakalpojumu saņemt, kaut ko datorā nokārtot, jo šeit būs arī publiskās pieejas datora vieta. Tātad tā būs tieši jums iedzīvotāji paredzēta. Un tos, kuri vēlas apskatīt klātienē, kā tad šeit viss notiks, es aicinu, gan uz atklaušanu 1. Oktobrī 2011. Gan arī jebkurā citā darba dienā. Lūk, un arī tātad runājot par vēl šo nedēļu, 29. Septembrī, kas ir otrdien, Līvānos notiek kārtējā asinsdonoru diena, no 2009. Līdz 13. Tur, kur atrodas uzņēmējdarbības atbalsta centrs, tur piebrauks arī valsts asinsdonoru centra busiņš, un ievērojot visus distancēšanās noteikumus, jūs varat arī palīdzēt kādam citam cilvēkam, nododot savus asinis. Vēl aicinu arī šajā nedēļā mūsu novada pensionārus uz bezmaksas peldēšanu Līvānu basēnā. Tā ir iespēja, ko pašvaldība piedāvā noteiktās dienās, un 30. septembrī, trešdien, no 10. līdz 12. jūs to varat izmantot. Tikai ir jāpiesakās pa tālruni 68 20 66
4, 8. Un tā kā 1. oktobris ir arī Vispasaules senioru diena, tad mēs esam sarūpējuši arī dāvanu un pārsteigumu mūsu pensionāriem. 3. oktobrī Līvānos viesosies pazīstamais iemīļotais mākslinieks Viktors Lapčenoks. Un ikvienam no jums ir iespēja apmeklēt viņa koncertu Līvāna kultūras centrā. Ir jāsaņem tikai bezmaksas ieejas karte, ko jūs varat izdarīt kultūras centra kasē vai arī jebkurā no mūsu novada pagasta pārvaldēm. Vēl šajā nedēļā, ja runājam par sportu, tad droši vien daudzi līvānieši atcerās mūsu leģendāro sportistu Gunāru Jāni Mikuli. Un tieši viņam par godu šonedēļ notiks Grīvas trasē orientēšanās sacensības. Tātad Jāņa Gunāra Mikuļa piemiņas kauss un sacensību sākums 30. septembrī 2017. Visus arī mīļi aicinu. Trešdiena, kas ir 30. septembris, šeit domas sēžu zālē pieņems arī domas deputāts. Šajā nedēļā Gatis Pastars. Un savukārt pieminēšu arī to, ka šis ir laiks, kad mēs pieminam un atceramies un godinām savus pedagogus un skolotājus. Ir skolotāja diena. Un 1. oktobrī arī Līvāna novada pašvaldību saviem pedagogiem dāvina koncertu, kas sāksies 2019. Kultūras centrā. Un šajā dienā, 1. oktobrī, mēs teiksim paldies un arī godināsim savus labākos pedagogus. Lūk, un tā arī šī nedēļa mums noslēgsies ar vienu no pašdarbības koncertiem. Šoreiz Jersikas tautas namā, 2. oktobrī 2019. Pašdarbnieku atskaites koncerts. Visus arī aicinu uz to. Un noslēgumā, kā parasti par brīvajām darba vietām, šobrīd darbinieku meklē Līvāna kultūras centrs. Tātad, ja jūs esat ar prasmēm un esat skaņu operators, skaņotājs, kas spēj nodrošināt tehniskos risinājumus pasākumiem, tad līdz 12. oktobrim mēs jūs gaidām, piesakieties, nāciet mūsu komandā. Noteiktā darba alga ir 805 eiro, tātad tā ir bruto darba alga skaņu operatoram. Tas arī man šai nedēļai viss. Vēl nepateicu, droši vien daudz arī interesējas par apkuras pieslēgšanu, tātad šajā nedēļā, nedēļas vidū mēs pamazām sākam pieslēgt izglītības iestādes, tā ka nu noteikti oktobra sākums arī jau atnāks mums mājās un dzīvokļos ar siltumu. Vēl jums veselību šajā nedēļā un uz tikšanos. Visu labu! Veikalā Meta cenu bums 20% atlaide jaunajai kolekcijai. Vīriešu džemperi ar rāvējslēdzēju 15,99 €. Vīriešu sporta jakas ar kapuci 21,99 €. Kokvilnas vīriešu sporta bikses 10,99 €. Sieviešu sporta jakas ar kapuci no 14,99 €. Sieviešu sporta kostīmi dažādās krāsās 34,99 €. Sieviešu virsjakas dzeltenā krāsā 26,99 €. Sieviešu džemperi ar savelkamu apakšdaļu 16,99 €. Plašā izvēlē dažādu fasonu sieviešu kleitas no 10 €. Sieviešu rudens siltie mēteļi ar pogājuma aizdari no 32,99 €. Sieviešu īsie ādas imitācijas svārki no 14,99 €. Sieviešu mežģīņu svārki 15,99 €. Sieviešu svārki ar ziedu rakstu 17,99 €. Plašā sortimentā džinsu bikses pieejami lielie izmēri. Pirkumiem ar klientu karti 10% atlaide. Apmeklējiet veikalu Meta darba dienās no 9:00 līdz 18:00, sestdienās no 9:00 līdz 16:00, Jēkabpilī, Pasta ielā 16, Vecpilsētas laukumā.